Celies Jāņa diena. Šāds aicinājums izskan kāda albuma nosaukumā, kurš apkopo daudzkārt dzīvajā skanējušo līgošanas muzikālo programmu. Un tāds pats aicinājums noteikti izskanēs arī tūlīt uz šīs skatuves. Jā, Katrīna un Laima Dimantas sauc Jāņus par saviem mīļākajiem un arī vislatviskākajiem svētkiem. Un viņu enerģija noteikti var iedvesmot ne tikai mūzikā, bet arī sarunās par mūziku. Un tieši tāpēc Katrīna un Laima un arī viņus draugus mūzikā Armandu, Kristapu, Rolandu un Matīšu šorīt mēs esam aicinājuši šeit pie mums viesos uz sadziedāšanos zāļu rīta noskaņā. Labrīt! Līgo! Kā tu laiks skrien? Mēs mēneša sākumā, jūnija sākumā tikāmies studijā, runājām par jauno jūsu albumu, uzzinājām, ka tas ir tapis tumšākajā laikā, jau no oktobra, tīts kamoliņā pamazām. Nu, šodien mēs varam par Jāņiem pašām tradīcijām vairāk parunāties. Varbūt par lietu. Mēs tādā zemā starta gaidās esam, ka to tas nāks pāri. Mums tieši tā dziesmi par to, lai viņu padzītu prom, bet zin kā, viņi īstenībā strādā uz rītdienu. Tāpēc šodien nevar līdz galam apsolīt, jo rīt ir tā goda diena, vai ne? Šodien mēs visi gatavojamies, un tomēr zemē nedaudz vajag to lietu, bet būtu labi, ja viņš tā. Tāpat kā paskrēja mūsu jūnijas, tā šļak un ir prom, ne? Enerģija taču tur ir, vai ne? Tajā auglības lietu. Nu, bet padomājot, vakar bija tāda tveica, kur tad viņi visi palika. Viņi jānāk apakaļ, jāiedod apakaļ. Kā parasti norit gatavošanās šiem svētkiem, arī vasaras salgriežiem Jāņiem? Pilnīgi vienmēr tas norit ar vainagu pīšanu mums. Katru reizi ir jāspin vainags uz katru pasākumu. Šodien, piemēram, mums ir vainags ar ziediem no vakardienas pasākuma, kurus mēs pēc koncerta kā, wow, ļoti skaisti dievi. Viņi teica, o, gribēt ņemt. Paldies! Un tā mēs nokļuvām pie jau. Bet, protams, mēs gatavojamies arī ar mēģinājumiem, ar mūziku. Bet biežāk sanāk, lai jums saprot, būtu ārpus Latvijas šajā laikā. Citus gadus esam bijuši ārpus Latvijas, nemaldos 7 gadus pēc kārtas. Nu, kas tad noturēja šogad un šeit? Īstībā jau vainīgs tas Kovacs, kurš 2 gadus atpakaļ ļāva vēlreiz Latvijā izbaudīt. Un ziniet, kā ir latvieši pamanīja, ka ir tik labs smeķis mums, kad vajag apsaukt un aicināt rezervēt jau uz nākamo gadu. Tā kā vakar nospēlējām visamā pasākumu, kurš bija pusotru gadu atpakaļ rezervēts. Nu, redz, nu, lēni nāk labi atnāc. Uz priekšu viss. Cilvēki Latvija, latvieši un svētki Latvijas brīnišķīgā šī salgriežu laika burvība nu, ir tā, kas notur mūs šeit, un mēs mīlam šeit dzīvot un atrasties. Un īpaši spēlēt mūziku. Iepriekš mums ir īpaši svētki, kā jau jūs minējāt. Tā burvība un enerģija patiešām, man liekas, burtiski ir tāda sataustāma šajā laikā ar visiem garajām gaišajām dienām. Nu, nakts, kas šķiet tikai uz maz mirklīt vispār satumst. Kā jūs ar šo visu enerģijas daudzumu tiekat galā? Nu, dažreiz prasās pēc diendusiņas cevišķi tādā karstumā, kāds bija vakardien. Bet var tur kaut ko akumulēt arī tam tumšajam laikam, vai vienkārši tik daudz to paņem un uzreiz atdot, jo jāskrien visu laiku? Nē, caur tām dziesmām var kaut ko arī sevī iekrāt un ielikt savā tādā dvēseles sirds kambarītī, kaut kur arī priekš tumšāka laika. Bet teikšu, kā ir šorīt domāju, ka bāds, tu vasara beigsies, un ko tad mēs darīsim? Bet jāmēģina ķert, kamēr var. Nē, es domāju, ka vasara jau patiesībā tikai sāks. Tagad tā kārtīgi un nosi. Tā ir, runājot pa vasaru, tā kā kārtīgos Jāņos, tad arī sāka līt. Jā. Ko darīt tiem, kam tā svētku sajūta, jā, tieši tagad arī sāka līt, vēl tomēr nav piezagusies. Ko darīt tiem, kas, kā to sajūta vēl tiem, kas viņa, noķert kam šodien viņa rīt? Nav. Oh, nu nāciet uz domu laukumu. Nu šeit visu dienas garumā tiešām būs pasākums, un arī mēs šeit spēlēsim 2:30. Tā kā var noķert, un arī jauno lainē šovakar būsim, un pa visu Latviju ir koncert. Un ja jums nav Jāņa mīļākie svētki, nu tad turpiniet arī, ko jūs darat, un netraucēt citiem svinēt. Nu tā. Nu, arī labi. Arī labi. Tas arī svarīgi, netraucēt. Bet tādu kārtīgi Jāņu ieskaņu jau šorīt esat apsolījuši mums. Tieši tā, mēs šorīt ciemos pie jums ar pērkonu pinumu, tad sapinam vainagus, lecam pļavās un priecājamies. Ja? Aizskan! Pinu, pinu, sietu, sapinu vainagu, sapinu vainagu, no zaļiem zāriem labi sapinu. Pinu, pinu, sietu, sapinu vainagu, sapinu vainagu, no zaļiem zāriem labi sapinu. Pinu, pinu, sietu, sapinu vainagu, sapinu vainagu, no zaļiem zāriem labi sapinu.
Uzējas pēc kārtīgas klustēšanās, vai ne? Riekā, paldies! Ar Jānis ir cienā. Laiks priecīgi diena un svētki! Paldies! Paldies par katalizātoru šo svinēšanu! Oh, ļoti labi, ļoti labi! Līgo, lai priecīgi svētki un lai skaisti skan dziesmas! Vai ne? Sigurds arī nedaudz katalizēja muziķus ar...